Kamēr nākamā gada valsts budžeta projektu izskata Saima, ar viedokli par nākamajos gados gaidāmo akcīzes nodokļu palielinājumu klajā nākusi biedrība Zemnieku Saima. Tā norāda, ka lēmums būtiski ietekmēs lauksaimniecības nozari, paaugstinot vietējās produkcijas cenu un samazinot pašmāju zemnieku konkurētspēju. Kādus risinājumus lauksaimnieki saskata? To pārunāsim šorīt ar biedrības Zemnieku Saima valdes locekli un lauksaimniecības politikas ekspertu Mārtiņu Tronu. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Jāsaka, ka šajās dienās aprit jau gads kopš tā sauktā slampes slaktiņa, kad ap 600 lauksaimniekiem tikās ar ierēdņiem. Tas bija īsi pirms protestiem lielajiem. Kā jūs vērtējat šī gada laikā? Kas ir noticis? Kā sokas ar protestu prasību izpildi? Par slampes slaktiņu šo pasākumu ir iesaukuši arī daži ministrijas ierēdņi, attiecīgi vai ne. Tā ir varbūt tāda satīra, bet nu, savā ziņā tas varbūt diezgan labi apzīmē arī viņu sajūtas šī cepināšanas pasākumā, ja, kad nozares pārstāvi lielā skaitā nāca uz sarunām ar ministrijas vadības pārstāvjiem, lai diskutētu par tām problēmām, kas ir nozarē, un diskutētu par tiem iespējamiem risinājumiem. Šonedēļ piekdien biedrībai Zemnieku Saima un valdē tikšanās ar Zemkopības ministrijas vadības pārstāvjiem, lai mēs pārunātu tos darbus, kas ir izdarīti, lai pārunātu tos jautājumus, kas varbūt ir vēl procesā un varbūt arī līdz galam nav paveikti. Un droši vien, lai pārunātu vēl ar ministru varbūt tās aktualitātes, kas mūs arī satrauc noteikti, ja, un pie kā ir turpmāk arī jāstrādā kopā. Pie kā tad jūs šobrīd vairāk turaties pie tā satraucošā, jo tur bija gan Krievijas graudu importa aizliekšana, PVN, starp citu arī, nu, tas ir kā izpildīts. Daudzi darbi ir iesākti, daudzas lietas varbūt ir daļēji izdarīts, daudz kur varbūt ir tāds vārds kā kompromiss panākts attiecīgi vai ne, un ir vēl jautājumi, pie kā, protams, turpināt arī strādāt. Nu, daudz reizes esam dzirdējuši, ja mēs runājam par šī gada budžeta titulu, tas dēvēts par drošības un konkurētspējas celšanas budžetu. Izstāstiet, kāpēc jūs prāt uz lauksaimniecību šī konkurētspējas celšana tā īsti tomēr neatiecas? Nu, droši vien trīs nepatīkamas ziņas mums kā lauksaimniekiem attiecībā uz akcijas nodokļa grozījumiem. Pirmā, lauksaimnieku dīzeļdegvielai tiek būtiski palielināts akcijas nodoklis, neskatoties to, ka Eiropas līmenī mums ir pateikts, ka uz lauksaimniekiem neatiecās šis ETS, jeb emisiju tirdzniecības sistēma uz mums neatiecās, uz aviācijas sektoru, meža sektoru. Mūsu ierēdņi tomēr, kā saka, grib būt pionieri un skrien arī notikumiem pa priekšu un neskatoties to, ka Eiropa saka, nē, tur jums lauksaimniekiem nevajag uzlikt papildus nodokļu slogu. Mūsie tomēr izvēlās, kā saka, būt pirmrindnieki un šo slogu grib uzlikt arī lauksaimniekiem. Kāda varētu tad būt tā opcija no Eiropas? Opcija ir, nu, ja mums tik klāji patīk, kā saka, pildīt tās normas, ko saka Eiropa, pieturamies pie Eiropas redzējumu un neuzliekam papildus akcijas nodokļu lauksaimniekiem tikai tāpēc, ka mēs gribam, lai viņi lieto mazāk degvielu. Ja jūs uz darbu varat atnākt kājām, atbraukt ar velosipēdu, atbraukt ar sabiedrisko transportu, elektroauto, mums diemžēl laukos elektrotraktori vēl nav izgudroti īsti, vai ne? Un pa laukiem pārvietoties ar sabiedrisko transportu, nu, jūs zināt, kā ir laukos šobrīd, vai ne? Tā kā īpaši daudz opciju nav, kā šo te degvielas lietojumu samazināt. Ja? Tāpēc ir jāpieturās pie tā, kas Eiropā ir pieņemts un kāda vienošanās ir Eiropā par to, ka lauksaimniekiem, meža nozarē un aviācijai šo slogu neuzliek attiecīgi, vai ne? Prasība varētu būt loģiska, bet nu, tagad tas jautājums terminā fiskāli neitrāla alternatīva. Viņš ir fiskāli neitrāls, jo mēs nerunājam par nodokļu samazināšanu, mēs runājam par nodokļu atstāšanu esošajā apmērā, nevis tā palielināšanu. Bet nu, budžeta kontekstā jau ir sarēķināts, kā būtu, ja būtu ar to palielināšanu. Nu, redziet, kā ir. Šī brīža, skatoties Saimas iespējas koriģēt kaut ko. Redziet, kā ir. Nu, mēs kā nozare, kā organizācija, diemžēl netikām aicināt uz kaut kādu veidu sarunām. Ja? Mēs piedalāmies demokrātiskos procesos, mēs paužam viedokli valdībā, valsts kancelejā, Saimas budžeta komisijā, tautsniecības komisijā. Jā. Par šo nodokli jūs nezinājāt pirms tam, kad tas tika vēl izstrādāts, šis akcijas kāpums? Mēs uzzinājām tikai tad, kad principā šī budžeta paketa jau tika salikta pa lielam kopā attiecīgi un sabiedrība tika iepazīstināta teiksim, ar to, ka arī šis nodoklis atsevišķām nozarēm tiks arī palielināts. Vai ne? Jūs droši vien labi atceraties, kā mums notika darbs pie nodokļu reformas gaitas vai ne. Bija darba grupas, tad viņas tā, ka nebija, tad finanšu ministrija gribēja nākt ar publisku paziņojumu, tad premjera teica, ka nē, jūs nenāksiet attiecīgi vai ne, tad mēs palielināsim PVN, tad mēs PVN nepalielināsim. Jā, nu, tikpat jautri mums arī iet šodien. Otra nepatīkamā lieta ir akcijas nodokļu palielinājums dabasgāzei, kur principā tuvāko gadu laikā šis te nodoklis lauksaimniekiem tiks palielināts divas un pat trīs reizes. Un trešā nepatīkamā lieta ir arī akcijas nodokļa piemērošana šķidrinātai gāzei, ko izmanto lauksaimniecībā. Nu, ja līdz šim tas nodoklis bija nule, vistu fermām, cūku fermām, graudu kaltēm, nu, tagad tas nodoklis tiek palielināts uz 44 eiro pa tonnu.
un 26. Gadā uz 88 eiro pa tonu. Arī attiecīgi tas nav patīkami. Nu, es nezinu, ko mēs virzamies uz ogļu lietošanu, mums jāatgriežas pie malkas vai tam līdzīgi. Jā. Bet jūs norādat, ka šie lēmumi tika pieņemti strauji un arī dzen haotiski, un ka jums īsti nebija iespējas tajā piedalīties, bet un tomēr vai esat uzrunājuši arī nozares ministru, finanšu ministriju, meklējuši kaut kāds iespējams risinājums? Protams, mēs oficiāli arī paužam viedokli arī tur, kur tas ir iespējams, sūtot arī savas oficiālās pozīcijas. Mums ir notikušas sarunas arī ar zemkopības ministrijas vadības pārstāvjiem. Zemkopības ministrija ir iesniegusi priekšlikumu par to, ka dabasgāzē ir jāsaglabā arī esošais akcijas nodokļa apmērs. Tad viens no šiem punktiem. Jā, bet mums vēl turpināsies diskusijas par šķidrinātās gāzes nodokli. Jo, teiksim tā, nu tā anotācija un likumprojektā tas vārdu savirknējums ir tik gudrs, ka bet nevis nozares speciālis spēj saprast, kuru nodokli kurai gāzē mēs īsti ceļam. Ko tas viss nozīmē? Par cik būtiskām izmaiņām gan cenās, gan arī konkurētspējā mēs tad runājam? Es skatos, ka tas būtiski ietekmēs arī mūsu konkurētspēju, zinot to, cik, teiksim, lauksaimnieki par degvielu maksā Lietuvā vai Igaunijā, un zinot to, cik uzņēmēji par gāzi maksā Lietuvā un Igaunijā. Ja? Mums vienmēr ļoti patīk valdībai kopumā skatīties, ka nedod Dievs akcijas nodoklis alkoholam Latvijā būs lielāks nekā Lietuvā vai Igaunijā. Vai ne? Un vienmēr mēģina tās likmes... tās atšķirības, kāds ir šobrīd un kāds tad būs? Jā, un vienmēr patīk, kā saka, lai tās likmes būtu identiskas. Ja? Mums ir palielam situācija, kad dīzeļa degvielas akcijas nodoklis mums ir lielāks nekā Igaunijā vai jau Lietuvā. Šobrīd. Jau šobrīd, jā. Dabasgāzei, tātad mums ir mazāks akcijas nodoklis kā Igaunijā, bet lielāks nekā Lietuvā. Nu, un šķidrinātāji gāzei, pēc mūsu rīcībā piemās informācijas, tas akcijas nodoklis būs lielāks nekā Igaunijā un Lietuvā. Tas būtiski ietekmē mūsu arī konkurētspēju arī lauksaimniecības nozarē. Olu ražošana, cūguļas ražošana, graudu ražošana. Jā. Bet tās atšķirība, tās šķēra ir tiešām liela? Tas ir būtiski, jā. Nu, pēc mūsu aprēķiniem tā ietekme uz nozaru varētu būt pat par 20%, teiksim, dārgākā gāze, dārgākā graudu kaltēšana, nekā tas ir bijis līdz šim. 20%? Tas ir līdz 20%, jā. Arī maizes cepšanā mēs izmantojam gāzi. Jā. Tas ir piemērs tam, ka arī maizes klaips noteikti maksās dārgāk, jo maizes cepšanā tiek izmantota gāze, piemēram. Noteikti tie būs stabili 10%. Skaidrs, ka šis ir cits nodoklis un cita veida atbalsts, kam mēs sakar ar šiem, atvainojos, ar šiem te resursiem, bet PVN pazemināties likmes 12% līmenī saglabāšana Latvijai raksturīgiem augļiem, dārziņiem, ogām, vai tas tiek uztvērts pozitīvi, vai tas sniedz būtisku atspaidu, vai jūs tomēr uz tiem 5% skatījāties, un tas kompromiss nemaz tik labs nešķiet. Vismaz mūsu organizācijas redzējums ir tāds, ka mēs ēnu ekonomiku būtiski varam samazināt tanī brīdī, kad ir 5% PVN likme Latvijai raksturīgiem augļiem, dažņiem un ogām. Mums ir būtiski palīdzēt arī sabiedrībai, lai sabiedrībai ir iespēja lētāk nopirkt vietējos augļus un dārziņus. Lētāki augļu dārziņi, lielāks viņu patēriņš, lielāks šo augļu dārziņu patēriņš, veselīgāka sabiedrība. Rezultātā iespējams mēs iekonomējam uz veselības budžetu, jā, tā kā ilgtermiņā skatoties. Plus mums ir problēmas ar bērnu aptaukošanos un tam līdzīgas problēmas, kuras mēs varam risināt, vienkārši dodot iespēju sabiedrībai iegādāties veselīgu un kvalitatīvu produktu pa lētāku cenu. Riska fonds lauksaimniecībā, starp citu, kā tas virzās uz priekšu, tas, es saprotu, ar laikapstākļu svārstīgiem izmaiņām, ietekmēm, kur līdzās apdrošināšanai, ko varbūt nenosēdz, protams, visu apdrošināšanas policis, cik šis ierosinājums šobrīd jau ir taustāms? Vēl pagājušajā nedēļā zemkopības ministrijā tika sasaukta konsultējā padomes sēde, kur bija diskusija par šī riska fonda izveidi, bet ir viena nianse finanšu līdzekļi. Ja? Un, lai šādu riska fondu radītu, tas nozīmē, ka katram lauksaimniekam no sava pamatmaksājuma, kurš jau tā mums ir Eiropā mazākais, būtu jānovirza no 3 līdz 6 eiro, lai uztaisītu kopīgu kasīti, kur vajadzības gadījumā, nu tad attiecīgi ministrija vai ministrijas padotības kāda iestāde izmaksā, teiksim, šo te maksājumu pa hektāriem vai pa mādziniekiem vai tam līdzīgi, ja? Nu, dotajā brīdī mēs, ņemot vērā vispārējo situāciju lauksaimniecības nozarē, neskatām iespēju, ka mēs tagad varētu 2 vai 3 eiro no šiem te 83 eiro par hektāru, kas ir pamatmaksājums, novirzīt riska fonda izveidēji. Mums ir jāturpina uzlabot un veicināt to, ka lauksaimnieki apdrošina gan sējumus, gan mājdzīvniekus attiecīgi, ja mums ir pieejams arī atbalsts, ir jāstrādā pie tā, lai šo sistēmu vairāk sakārtotu, lai dotu iespējas arī dažādu precsalnu aprīkojumu iegādāties, lai augļu dārziņu audzētājiem ir iespēja arī laistīšanas iekārtas iegādāties ar Eiropas Savienības atbalstu un tādējādi mazināt arī šos te riskus, kas mums potenciāli lauksaimniecības nozarē var būt. Pie riska fonda zemkopības ministrija pamazām turpinās strādāt, un ja tāda iespēja būs, tad var būt pēc 27. Gada, kas ir jaunais plānošanas periods, ministrija šādu riska fondu arī varētu izveidot. Līdz 27. Gadam tad tā doma par riska fondu pašlaik atlikt. Jā.
Nu, ko, paldies par interviju. Es saprotu, ka piekdien tad tiekaties ar zemkopības ministrijas pārstāvjiem, tad arī plašāk parunāsit tās visas protestu prasības, cik tās ir izpildītas un kas vēl būtu aktualizējams un pildāms. Paldies par sarunu tik tālu. Paldies.